Bet aprīļa beigās mēs uzzinājām, ka Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātri turpinās vadīt Dana Bjorka. Viņa uzvarējusi atklātā konkursā uz direktora amatu 7 pretendentu konkurencē. Nominācijas komisija norādīja, ka viņai bijis izsvērts redzējums, kā teātrim attīstīties par starpkultūru dialoga un Latvijas nacionālās identitātes stiprināšanas centru. Kāds būs Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātra repertuāra piedāvājums turpmāk par teātra lomu Latvijas kultūra telpā un iecerēm tās tā vadītāja samatā. Uz sarunu mums šobrīd arī attālināti pievienojas teātra direktora Dana Bjorka. Jā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Jā, mums noteikti jāsaka ar atgādinājumu skatītājiem, ka janvārī kultūras ministrija nolēma nepagarināt darba attiecības ar jums un sludināt konkursu. Esot tur bijušas gan sūdzību vēstules par darba vadības stilu, arī par atbalsta vēstules tieši tāpat. Tā kā tāds drusku tāds sabiezējis bija tas moments emocionāli, bet nu, nācās jums vēlreiz sevi pierādīt konkursā. Kā jūs teikt šobrīd, ir gandarījums par to, ka tā pārliecinoši izdevās? Nu, protams, ka gandarījums ir. Un šajā sarežģītajā posmā, ko nācās izdzīvot visam kolektīvam kopā ar mani, tas arī šī pieredze vēl vairāk saliedē kolektīvu. Tā kā uz visu jāskatās no pozitīvās puses. Sagat, lūdzu, vai bija, kāpēc iespējams bija, nu, pēc 5 gadu aktīvas strādāšanas direktors amatā vēlreiz tad visu no jauna izsvērt, izdomāt, varbūt iezīmēt arī kādus jaunus virzienus? Jā, protams, visi notikumi, kas notika, liek vēl vairāk aizdomāties par to, ko tu gribētu ieguldīt un ko tu gribētu sasniegt nākamajos darba posmos. Un ja mēs runājam par izmaiņām, kas notiks ar mūsu teātri, kas nebija līdz šim, tad noteikti mūsu repertuārā jau parādās un turpmāk mēs turpināsim attīstīt virzienu ar asi politiskām izrādēm, kas runā par asām un kutelīgām tēmām mūsu sabiedrībā. Mēs ļoti rūpēsimies par jauniešu auditoriju, jo mūsu repertuārs papildināsies ar ļoti lielu skaitu salīdzinoši ar iepriekšējiem gadiem ar bērnu un jauniešu izrādēm. Un laikam trešais jauninājums, kas atšķir mūsu pieredze līdšanai, jo tad mūsu štata darbiniekos parādīsies vēl viens režisors. Mūsu gadījumā tā ir režisore Laura Groza. Mūsu teātri turpmāk pārstāvēs divi režisori, Sergejs Galamāzavs, kas nāk no slāvu kultūras, un latviete Laura Groza, kas rūpēsies par mūsu teātra repertuāra stratēģiju un interesantiem projektiem, ko viņi jau tagad ir iesākusi, kas rūpēsies par dialogu sabiedrībā un manis pieminētās jau sociāli asās tēmas arī būs tas, par ko rūpēsies Laura Groza. Sakiet, vai varat mazliet pavērt priekšskaru un minēt, kas ir tās izrādes, kas tiešām šķetinās šos, kā jūs sakat, ļoti asos arī politiskos jautājumus? Nu, viena izrāde jau ir izskanējusi uz mūsu skatuves Viestura Kairiša Hamlets, kas tagad jau ir ļoti diskutabla un šķēr mūsu auditoriju vairākās nometnēs. Šī izrāde ir risināta ļoti asi politiskā virzienā, līdz ar to provocē cilvēkus uz dialogu, un nākamā izrāde šajā sezonā, kas nebūs tik ļoti asi politiski risināta, bet par ļoti aktuālu tēmu sabiedrībā, par sāpīgu tēmu sabiedrībā, ar balvas kurpēm Sibīrijas sniegos, par izsūtījumu uz Sibīriju. Un ko vēl es gribētu piemitināt, ka mūsu teātris sāk jaunu virzienu. Mēs piedāvājam sevi kā platformu diskusijām par sabiedrību aktuālām tēmām. Un pirmā diskusija notiks jau šī gada maijā, kas tiks translēta LSM portālā. Mēs aicināsim Latvijā ievērojamas personības no krievulodīgo un latviešu vidus, kas diskutēs šobrīd pirmā tēma būs par Sibīriju.
jo mēs katru tēmu mēģināsim piesiet pie mūsu pirmizrādēm. Nu, lūk, tad arī vēl jauns žanrs, vēl jauna aktualitāte no teātra puses. Jūs pieminējāt, ka iespējams, ka šī jūsu pārapstiprināšana konkursa kārtībā vēl vairāk ir saliedējusi kolektīvu, un ka ir Laura Groza, tātad štata režisora pievienojusies. Kāds vispār tas kolektīvu noskaņojums, kā jūs teikt, un vietu aizpildījums? Vai jūs esat pilnā komplektā, pilnā sastāvā pašlaik štats aktieru? Nu, mēs esam pilnā sastāvā, mēs papildināsimies ar režisori un arī literārās daļas vadītāju, ko izvēlēsies Laura Groza. Noskaņojums ir tāds ļoti uzmundrinošs, priecīgs un cerību.